Lai žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā dienā mēs kopīgi pārdomāsim Dieva vārdus no Marka evaņģēlija 13. Nodaļas. Kad Jēzus izgāja no tempļa, viens no viņa mācekļiem sacīja: Skolotāji, paskat, kādi akmeņi un kādas celtnes. Un Jēzus tam sacīja: Vai redzi šīs milzīgās celtnes? Te akmenis uz akmenis nepaliks, kas netiktu nopostīts. Kad viņš sēdēja Olīvu kalnā iepretim templim, Pēteris, Jēkabs, Jānis un Andrejs izjautāja viņu atsevišķi: Saki mums, kad tas notiks un kāda būs zīme, kad tas viss piepildīsies? Un Jēzus sāka tiem stāstīt: Pielūkojiet, ka jūs kāds nepieviļ. Daudzi nāks manā vārdā sacīdami: Es tas esmu, un tie pievils daudzus. Bet tikreiz, kad jūs dzirdēsiet runājam par kariem un vēstis par kariem, neuztraucieties, jo tam tā jānotiek, bet tas vēl nav gals. Jo tauta celsies pret tautu un valsts pret valsti. Dažviet būs zemestrīces un bats. Tas viss būs dzemdību sāpju sākums. Āmen. Nāc, mīļais Kungs un Dievs, pie katra no mums un saki to savus vārdus mūsu sirdī, lai mēs pieaugtu patiesā ticībā Tavu vārdu godam un mums pašiem, un mūsu zemē un tautai par svētību. Āmen. Kad mēs uzlūkojam mūsu glābēja Jēzus personu, tad mēs patiesi varam priecāties par to, ka Dievs ir valkājis sandales. Dievs, kas mūs ir radījis, ir staigājis pa šī zemes virsu. Un kas ir vēl labāk un skaistāk? Viņš mums ir devis savus vārdus, ka mēs tos varam pārdomāt. Bet viņa dzīvības pilnie vārdi nav kaut kādas pārgudrības caurausti. Tie neved mūs tādos domu augstumos, ka mēs tos nevarētu satvert un pārdomāt. Dieva vārdi, ja varētu tā sacīt, ir ikdienišķi vārdi. Tie nāk no cilvēku ikdienas, no viņu vienkāršās dzīves, un arī mūs uzrunā mūsu ikdienas dzīvē. Tāpēc mums ir samērā viegli pārdomāt Jēzus dzīvi, jo viņš cilvēks būdams dzīvoja cilvēku dzīvi. Viņš darbojās, sarunājās pavisam ikdienišķā veidā. Taču Jēzus vārdi un viņa vienkāršās ikdienišķās sarunas un dzīves notikumi ir tie, kas spēj mūs uzrunāt un spēj mūs iedvesmot un dot dzīvību. Un tā šīs dienas pediķa teksts mūs atkal pieved pie kāda notikuma. Jēzus ar saviem mācekļiem ir izgājis no tempļa, un tad kāds no viņa mācekļiem viņam saka: Skolotāji, paskat, kādi akmeņi un kādas celtnes. Un patiešām, toreizējais Heroda celtais templis bija brīnums un izcils mākslas paraugs. Bet Jēzus šiem mācekļiem atbildēja: Vai redzi šīs milzīgās celtnes? Te akmens uz akmens nepaliks, kas netiktu nopostīts. Jēzus atbilde ir šokējoša. Viņš nepriecājas par akmeņiem un celtnēm, bet šajā reizē pavisam skarbi norāda, ka šis krāšņums reiz kritīs. Akmens uz akmens nepaliks. Un tā tas patiešām arī notika. Romas karaspēks 70. Gadā templi nopostīja. Akmens uz akmens nepalika,
Tā ka arī mūsdienās no visa šī krāšņuma ir palikusi viena neliela sieniņa, raudu mūris. Un tur tiešām būtu jāraud. Lielā un skaistā tempļa godība ir kritusi un zudusi. Bet tā jau patiesībā bija jānotiek, lai cits skaists Dieva templis varētu augt un veidoties. Kas ir šis jaunais Dieva templis? Atbilde vēstulē efeziešiem mums dod apostols Pāvils. Viņš raksta, tagad jūs vairs neesat svešinieki un piemājotāji, bet esat līdzpilsoņi svētajiem un Dieva saime, kas uzcelt uz apostoļu un praviešu pamata. Tā stūrakmens ir Jēzus Kristus. Viņā visa celtne kopā salaista, aug par svētu templi kungam. Viņā arī jūs tiekat uzcelti par Dieva mājokli garā. Ar savu nāvi pie krusta un savu brīnišķo augšām celšanos Jēzus ceļ jaunu templi. Tie vairs nav skaisti akmeņi un krāšņas celtnes, bet tie esam mēs, kas ticam un Kristus dēļ esam no nāves ievesti mūžīgajā dzīvošanā. Šodien dievkalpojumā mēs atzīmējam mūsu dzimtenes Latvijas proklamēšanas gada dienu. Mēs priecājamies un pateicamies Dievam par mūsu zemi un tautu. Mēs pateicamies par šo žēlastību, kas daudzām citām tautām nav dota. Dzīvot savā zemē. Dievs mums ir devis šo zemi, šo skaisto vietu zem saules. Jā, bet kāpēc viņš to ir devis? Kāpēc mēs dzīvojam Latvijā? Mūsu šīs dienas pediķa galvenā doma atgādina mums par laicīgo lietu nīcību. Par toreizējo skaisto templi Jēzus sacīja, ka akmens uz akmens tur nepaliks. Visas skaistās un ievērojamās lietas paiet. Tāpēc mēs kristīgā draudze līdz ar vēstules ebrejiem autoru varam sacīt, ka mums šeit nav paliekamas pilsētas, bet mēs meklējam nākamo. Te varētu sacīt pavisam kaut ko neparastu. Mēs dzīvojam Latvijā, lai nedzīvotu Latvijā. Visas pat pašas skaistākās lietas, kas ir mums apkārt, ir mums dotas tikai uz laiku. Pat mūsu zeme Latvija. Šeit mums nav paliekamas pilsētas, šeit mums nav paliekamas tēvzemes, kur mēs dzīvosim mūžīgi. Tāpēc mēs meklējam un vēršam uzmanību uz nākamo. Jā, tāds ir kristīgs skatījums uz dzimteni. Mēs skatāmies uz savu šīs zemes dzimteni ar pateicību. Bet uz nākamo, ko mums Dievs ir sagatavojis, ar ilgām. Latvija mums dota uz laiku, bet vieta pie debesu tēva mums dota uz mūžību. Kristīgās draudzes patreizējo stāvokli ļoti labi apraksta vārdi – dubultā pilsonība. Jā, mēs esam Latvijas pilsoņi. Bet draudzei ir dota vēl arī kāda cita. Mēs esam debesu jeb Dieva valstības pilsoņi. Latvijas pilsonība mums ir dota uz laiku, bet Dieva valstības pilsonība uz mūžību. Tātad mēs dzīvojam šeit Latvijā, lai nedzīvotu Latvijā. Šī mūsu dzīve ir dota tam, lai mēs arī šeit Latvijā iemantotu tiesības uz dzīvi mūžībā. Bet šeit būtu arī labi izcelt to, ka Dieva valstība, kuru mēs gaidām, nav kaut kas tāls.
Tā nav apslēpta kaut kur tālā nākotnē. Bet Dieva valstība atmīt tur un tajās vietās, kur mīt tās pilsoņi. Ja mēs piederam Dievam un ar ilgām mācāmies lūkoties uz lielo pestīšanas dienu un dzīvi mūžībā, tad pie tā visa mēs nevaram sacīt, ka šī mūsu dzīve šeit Latvijā būtu atmetama. Mūsu kristīgā dzīve mūsu dzimtenē ir vērtība, un Dievs pat vēlas, lai caur mums, caur kristīgo draudzi, izpaužas kaut kas no Dieva valstības labumiem. Dieva valstības labumi. Dieva valstības labumi Latvijai. Kas gan tie būtu? Vai auglīgi dārzi, plaši auglīgi lauki, meži, upes un ezari, kādi derīgi izrakteņi, laicīga pārticība, piena upes un ķīsēļa, ezeri un putukurējuma salas. Tie nav Dieva valstības labumi Latvijai, kur priekā un laimē dejot. Jo diez vai mēs varam priekā un laimē dejot tad, ja mūsu vidū valda latviska skaudība, aprunāšana, dusmas un ķildas. Tāpēc Dieva valstības labumi Latvijai nav rodami ārējās, zūdošās vērtībās, bet gan garīgajās. Latviju meita zied, un dēli var dziedāt tikai tad, ja arī mūsu zemē atspīd īstās Dieva valstības dāvanas. Ticība, cerība un mīlestība, piedošana, uzticēšanās, vienprātība un ziedošanās. Tādas lietas mēs ne par kādu naudu nevaram nopirkt, bet tās ir īstā dāvana, kuru mums ir jāmeklē sev un mūsu dzimtenē Latvijai. Es atceros, ka reiz kādus gadus atpakaļ, kādā iesveicu mācības nodarbībā, kāds ar tādu dusmīgi izmisušu vaidus sacīja un jautājumam, kur tad ir Dievs? Kāpēc viņš man no debesīm nenomet koferi ar naudu? Es vairs precīzi neatceros, ko es viņam atbildēju, bet noteikti es viņam norādīju uz kādām citām vērtībām. Šeit mēs varētu iztēloties situāciju, ka mēs atrodamies svelmainā tuksnesī, mēs klīstam un meklējam kādu spirdzinošu oāzi, un tad, piemēram, Dievs tādā brīdī uzklausa mūsu lūkšanu vai šāda cilvēka lūkšanu un nomet tuksnesī mums priekšā veselu koferi ar naudu. Nu, nezvai tādā brīdī mēs varētu būt ļoti laimīgi cilvēki, tādu laimīgu cilvēku un to varētu saukt par veiksmi. Cik daudz tūkstnešu svelmē mums palīdzētu liels koferis, kas piepildīts ar naudu. Un tā kādā filmas sižetā bija apspēlēta līdzīga situācija, kad kāds augstprātīgs bagātnieks ar kādu citu vienkāršu cilvēku nelaimes gadījuma dēļ nonāca tūkstnesī. Bet tūkstnesī vienkāršais cilvēks bija daudz bagātāks, jo viņam bija līdzi tas, kas bagātniekam nebija, viņam bija ūdens. Tad kādā izmisuma brīdī slāpjam nomocītais bagātnieks deva naudas žūksni, lai tam iedotu nedaudz ūdens, bet vienkāršais cilvēks tam nedēva un teica, ej tu prom ar savu naudu. Tā nu savā zemē mēs daudz laimīgāki varētu būt tikai tad, ja Dievs dotu mūsu zemē īstos labumus, saticību, mīlestību un satriektu latvisko viensētnieku skaudību. Kad Dieva valstības vērtības vairotos
tad jautājums par laicīgajām atkristu pats no sevis. Un ne jau kā visiem nokristu koferis no debesīm piepildīts ar naudu, bet gan tur, kur valda mīlestība un saticība, tur jau visiem viss pietiek. Kur ir rūpes un gādība citam par citu, tur zūd arī trūkums, vairojas labklājība. Bet galvenais, ko es vēlreiz vēlos izcelt, ir mūsu siržu labklājība. To Dievs meklē mūsos. Viņš arī mums, latviešiem, grib dot jaunu sirdi un jaunu garu un Dieva valstības pilsonību. Bet kas tad mums dod jaunu sirdi un jaunu garu? Kāda dārga sēkla mums ir jāsacēj mūsu Latvijā, lai tur uzdīgtu īstie labumi? Tā ir Dieva vārdu sēkla, pasludināts un apliecināts mūsu kungs Jēzus Kristus. Bez viņa klātbūtnes pati auglīgākā zeme ir tikai tuksnesis. Un šeit es nerunāju par to zemi, kur mēs varam satvert ar rokām. Bez Kristus cilvēku sirdis paliek, tikai uz sevi vērstas un tās domā, ko vēl var sagrābt tikai sev. Bez Kristus sirdis ir cietu akmeņu lauks, kur nekas neaug. Bez Kristus aizvainojuma akmeņi nevis tiek saskaldīti un aizvākti, bet tiek savākti un mesti uz citiem. Bez Kristus cilvēki savāc savus aizvainojuma un nepiedošanas akmeņus un uzceļ īsti latvisko pilskalnu un nevienu nelaiž klāt. Mūsu Latvijai un mums ir vajadzīgs Kristus. Vienīgi Kristus un vienkārši Kristus, lai visi viņu varētu satvert, sirdis mainītos un mūsu dzimtenē parādītos īstie Dieva valstības labumi. Jā, mūsu tautas dainās un skaistos pantiņos ir izteikti tikumi. Bet kas gan ir tikumi un baušļi bez spējas tos pildīt? Bez Kristus tie ir sausi likumi, kas tā arī paliek tikai skaisti vārdi vēlējumi izteiksmē. Tāpēc arī šajos laikos Latvijai vajag dzīvību. Mums ir jālūdz, Dievs, dod mums īsto dzīvību. Dievs lūdzu dod mums tikai tās īstās lietas, kas liek mums priekā un laimē diet, kur Latviju dēli var spēku un mīlestības pilni dziedāt un meitas plaukt. Dievs lūdzu dod mums un mūsu zemē dzīvu un skaidru pasludinājumu par Jēzu. Maini mūsu sirdis, liec tajās prieka vēstu un dzīvības vārdus, lai šeit Latvijā tevi godāt iesākuši. To varam darīt arī mūžībā. Dievs svētī Latviju. Āmeni.